Labrīt visiem! Tas rīts ir klāt, kad es ar savu kemperīti dodos uz ekspertīzi. Kafija uzpildīta, maizīte uzsmērēta. Un, jā, laiks doties ceļā. Tik jāsadzenā mašīnas tagad, lai tiktu vispār ārā savādāk. Sieviņš stāv man priekšā. Bet jā, tas brīdis ir klāt. Un kā izskatās, kad knābītim ir aizlīmēts loks? Tadā! Vienkārši balta fasādes loksne, neobons. Un viss, un lodziņa vairs nav problēma. Jā, nu vēl viena lieta uzreiz, ko es sapratu, ir, kad reāli nav kur sakarīgi iestiprināt kafijas krūzīt. Nu tā, ka ne cik ir uz paneļa kaut kādi plauktiņi, paaugstinājumi, kabatiņas, bet nu nav sakarīga viena glāzīšu turētāja, tā kā laikam arī tas būs jāpasūta internetā un jāuzliek. Nu ko, esam ieradušies CSDD, šoreiz Rīgā, kā jau tagad ekspertīze un svēršanās notiek Rīgā. Un jā, esam par āgru. Tagad ir 7:10, pieraksts ir 8:30. Nē, var jau būt, ka es varu jau braukt uz turienu un kaut kur maliņā stāvēt. Pēc tam, kad es braukšu atpakaļ uz apskati, tad laikam vajadzēs aizčāpot līdz tankam pēc eļas. Es gan tagad nezinu, kāda eļa viņam iekšā ir. Ātri jāiegūglē, bet nojaušu, ka varētu būt kaut kā 10 vai 40. Lai gan, ja viņš ir dzīvojis Somijā, varbūt arī savādāk eļa. Tā kā to jāiegūglē, es vienkārši apskatījos, kad ir pie minimuma. Tātad dīzeļu pārbaudi var pateikt, ka nē. Nu, ka nelaidīs dīzeļu pārbaudi, tāpēc eļa būs vien jāuzlai uz līmenīšu, lai viss čotka. Bet, nu jā, tad drusciņu uzgaidīšu un braucu uz ekspertīzes boksu, kas ir agrāk tur, kur bija starp lejas CSDD un augšas CSDD. Pa vidu bija numuru salīdzināšana, bet tagad tajos boksos ir ekspertīze ievākusies. Numuru salīdzināšana arī ir, bet drusciņi tuvāk tehniskai apskatēji. Tad laikam gala boks, kas ir tuvāk augšas CSDD, tur laikam tad ir ekspertīze. Bet nu to es vēl apskatīšos. Nu jā, kā te ir. Tehniskā certifikācija pirmais boks. Man namiņš uz riteņiem. Ar katru reizi kaut kas viņam nāk klāt, un viņš arvien frišāks izskatās. Nu, nevis nāk klāt, bet katru reizi es viņam esmu kaut ko sataisījis. Tā jau smuks. Es domāju, es vēl sākušu kaut kādus pārkrāsošanas darbus, kaut kad jau gribās vizuālo viņam uzpucēt, lai viņš nav tāds nodzeltējis kā veca mikrene. Un tad jau būs baigi smuki, ne? Nevar saprast kaut ko stāvot uz vietas rūcinot. Tā kā temperatūra pakāpās stabili virs 90. Bet ventilātori neieslēdzās, ventilātori it kā strādā. Aizgāju pataustīju visas trubas, nu nav viņas tik karstas. Kā tik nebūs termoslēdzes kaut kāds jāmaina. Nu tā, paņēma no manis visus dokumentus un atsūtīja man sēdēt uz uzgaidāmo telpu. Tāda maza kamorka. Un tad tagad skatīsies, viņš man prasa, cik man liela degvielas bāka, es nemaz nezinu. Tad viņš teica, ka viņi iegūglēšot. Nu redzēs, lai nosvar manu māju uz riteņiem. Ceļu satiksmes drošības direkcija dod tādu unikālu iespēju pabūt tādā meditatīvā klusumā ar sevi. Jo šai milzīgajai telpai, kas īstenībā ir mazs drēbjskapis ar mazu lodziņu, ir ļoti izcils internets. Te rāda 4G, kurš īstenībā būtībā ir kaut kas ļoti līdzīgs. Ja es aizbrauktu, man šķiet uz Lūdzu, un man būtu bites pieslēgums. Nu tā kā vienkārši tu sēdi, tu nevari pat paskrūlēt, vienkārši sēdi klusumā un esi harmonijā ar sevi. Pastāties kāda milzīga telpa. Pilnīgs klusums.
Wi-Fi pa brīvu nav. Un tavs mobilais internets šeit vienkārši normāli nedarbojas. Ir laiks tā kā pārdomāt dzīvi, pārdomāt, cik daudz tu maksā šai iestādē par to, lai tev nodrošinātu tādas ekstras kā klusumu un bez interneta skrūlēšanu, vai drīzāk neskrūlēšanu. Šeit tev ir laiks pārdomāt visus viņu pakalpojumus un izcenojumus. Nu, bēdīgi. Man šķiet, cik mēs maksājam viņiem vienkārši visādos komisijās un nodokļos, man te vajadzēja pēdas māsēt pašlaik. Cik ilgi vēl es nesaprotu, jau pusstundu es dabūnu šādā interesantā vidē tusēt. Vēl, protams, ir ļoti dažādi lasāmi vēl no dažādiem laikrakstiem. Piemēram, ir Interkārs vai arī Interkārs katalogi. Nu, tu vari izvēlēties reāli tā kā no daudz dažādas informācijas, lai nebūtu tā, ka tikai tur kaut kādu vienu lobē. Labi, ka man nav jāiet uz augšas CSDD, jo izrādās, ka tur nevar uziet. Tur ir lentes priekšā noveltas. Oi, es nevaru tādas ekstras. Nu lūk, agrāk, kur varēja vienkārši lejā pie apskats nolikt mašīnu bez maksas un uziet augšā, izdarīt lietas, tagad ir tikai personāla trotuāriņš. Būtu soliņu nolikuši vismaz, lai var saulītē pasēdēt. Nē, tepat apmalas ir tik zemas, ka uz viņām nevar sēdēt. Nekādu variet ārā pasēdēt. Tā, nu ir jaunumi. Tikko mani pasauca, man no 15 minūtes ir jāpagaida. Tātad viņi nosvēra, es gan neredzēju svaru, es pēc tam protokolā pastīšos, cik ir svars, bet man pilnmas mīnus pašmas reālā atļauj pat 8 vietas teorētiski, tikai viņas reāli nav. Tā kā izskatās, ka man būs legālas 6 sēdvietas. Arī nav slikti, jo es beigās teicu, ja ir drausmīgs čakars, kaut vai 4 reģistrējumi, vienkārši reģistrējumi. Bet jā, izskatās, ka būs 6. Nu neko, gaidam. Tad es droši vien braucu ārā atpakaļ uz CSDD. Lejas, tad jāiet ar kājām augšā uz reģistrāciju, tad jāiet lejā, jāiet tehniskā apskata. Tā kā šeit laikam nebūs ātras pasākums nevienā rāmī. Nu, kaut kāds pārsteigums. Beigās viņš teica pēc svara sanāk, ka drīz būtu pat 9 vietas, bet man būs 6. Kas pats interesantākais izrādās, kad man apskati taisās dot vēl, jo man līdz augustam kaut kādam tur precīzi vēlāk pateikšu, bet līdz augustam ir bijusi apskatnērīgi. Tā kā man vēl arī apskatietos, man nebūs tas uzreiz jāiet, bet es tam neticēšu, ka man papīri nebūs rokās. Gandrīz jau aizgāju tālo ceļu augšā uz augšas CSDD, kad atcerējos, ka man taču ir tranzīta numuru pieskrūvēt, un drošības pēc nācās aiziet uz būvniecības ABC pēc skrūvgrieznīšu, lai viņus varētu noskrūvēt un paņemt līdzi pie reģistrācijas. Mazums viņus obligāti jādod, nekādā gadījumā nedrīkst viņus atstāt sev, lai gan es zinu, ka viņus tur sacirtīs vienkārši metālā. Bet jā, labāk noskrūvēšu, un tad būšu pilnīgi sagatavojies, lai iet, tad reģistrēt viņu. Ar CSDD bez brīnumiem neiztiks. Nāku lejā uz lejas CSDD Bauskas ielā pa ceļam, domāju, jāpazvan sievai, jāiepriecina, ka man ir apskati. Derīga līdz augustam. Bet domāju, ko es tagad sievai teikšu, man vajag zināt datumu. Ieju savā ceļu satiksmes drošības direkcijas pašapkalpošanās profilā, un nekādu datu par tehnisko apskati nav. Ne par iepriekšējo, ne par nākamo, tā kā kad ir jāveic. Visādi izmēģinājos tehniskās apskats, dati par transporta līdzekli nav. Beigās, es gribu būt pārliecināts. Zvanu uz infotālruni, viņi apskatās, jā, tiešām jums nerādās derīga tehniskā apskata. Saku, bet kā man tikko ekspertīzē teica? Labi, pāradresēšu speciālistam. Nogaidīju, viņš saka, jā, tūlītās apstīšos, nē, jums nav derīga tehniskā apskata, bet jums tiešām bija, saka, jā, man ekspertīzēs, pie svēršanās iepriecināja, pēc tam meitene augšā teica, kad pārceļam, ja saka, jā, pārceļam, tad jums jāiet tikai saņemt numuriņu un tehniskā pasjaunā. Tā es nosēžu 20 minūtes tikko uz līnijas gaidu,
tā kā saruna notiek ar speciālistu, viņš man atzvana, nu jums ir jāpagaida vēl 15 minūtes, mēs tagad risinam. Es saku, man tagad vienkārši jāstāv, jāgaida, jā, nu droši vien, jā, lūdzu 15 minūtītes vēl tur pagaidiet, es jums atzvanīšu. Ja es būtu izbraucis ārā no ceļu satiksmes drošības direkcijas stāvlaukuma un pieņemsim mani apturētu ceļu policiju, man paņemtu priekšā pa pilnu programmu un mēs pēc tam varētu staigāt uz Bestabu un stāstīt, ka man CSDD pateica, ka man apskata ir derīgi. Un visticamāk tas beigtos ar to, ka kāds noplātīt rokas un pateikt, ka beigās es pats neesmu par kaut ko pārliecinājies. Zin, kā tev CSDD 2 darbinieki vismaz pasaka, ka tev ir derīgi tehniskā apskata, ka tas ir baigi forši jaunumu, ka pārceļam, jā, un pēc tam tev paņem vienkārši priekšā. Super, tāpēc padoms, pirms izbraukt ārā no ceļu satiksmes drošības direkcijas, pārliecināties, ka viss darbojās. Man vēl jāapskatās, kas man ir ar apdrošināšanu. Jo apdrošināšana man bija līdz 2. jūlijam, bet viņi jau bija uz citas tehniskās pasas un tranzīta numuriem. Tā kā jāpārbauda vēl tas. Nu un redzēs, ko atzvanīs, ko pateiks. Tik rēcīgi man zvana no tās kārtējas speciālists un saka, ka man vajadzēs aiziet atpakaļ pie reģistrācijas meitenes, kas, protams, ir augšā. Jo neesot pieskaitīti 2 eiro. 2 eiro maksā tas, ka man izsniedz atļauju, nu tā kā pārceļ to apskati. Tas ir 2 eiro pakalpojums, ka viņi sistēmā ieklikšķina, ka man ir derīgi apskati līdz tādam datumam. Vot, lūdzu jums. Es pat reizēm tā kā nesaprotu, tā ir kaut kāda aura, kas darbojās ap mani. Nu, kad viss nav vienkārši, ka ir tā kā kaut kur jāiesprūst un kaut kas jāatrisina kārtēju reizi. Tas ir tikai ap mani tā notiek, vai arī jums citiem arī tādas pašas pieredzes ar reģistrācijām tā? Nu, iekomentē. Tātad maniem tēriņiem pievienojās vēl 2,85, bet man ir tehniskā apskate līdz 7. augustam. Smieklīgi, protams, viss izgāja, bet ir rekam skatiet. Vecā kantainā kastīte, tāda pats kā manējā. Kastīšu diena. Nu, draugi, manai kemperbūdai jaunā identitāte gatava. Nu, un tā kā man apskata ir līdz 7. augustam, tad šī sadaļa ekspertīze un CSDD sanāks diezgan īsi pašā video, tā kā droši vien tālāk močīsim ar skaņas izolāciju, jo tā ir tā galvenā lieta, kur es gribu komfortiņu sasniegt. Tā kā tagad močiem mājās. Nu ko, ir pienākusi diena ķerties pie skaņas un vibrāciju problēmām ar salonu, robežā ar salonu, tā kā cīnīsimies ar decibeliem. Tas, ko es jau sapratu, pirmā lieta, ka viena no problemātiskajām zonām, kā parasti saka, cilvēkiem, kuriem kaut kādās vietās ir asnums vairāk krājās, tad problemātiskā zona ar troksni man šķiet ir jāsāk ar zapasku, rezerves riteņu to vietu. Jo kā izskatās šitā niša, motortelpa, te jau reāli apakšā ir, jau tepatās ir ātruma pārslēgs un visa šī niša iet iekšā salona robežā. Tā kā, nu, tas jau ir zem stūris iekšā salonā, viņi parasts bleķis. Lūk arī, kāpēc man likās, kad viss troksnis nāk no stūris apvidus. Jo tepat augšā sanāk, kur ienāk iekšā, viss tas bundulis, kur viņš ir. Kāpēc tad, lai troksnis nenāk iekšā? Viņa tā kā tumba skan salonā no motora. Tā kā es domāju, ka es tagad pacelšu paneli augšā. Pastīšos, cik viegli tiek no iekšas klāt visam. Un ja nu nē, tad līmēšu to vibroizolāciju no ārpus, to nišu visu izlīmēšu. Tā kā atskrūvēju panelim apakšējās skrūvas un sapratu, ka es neko nevaru izdarīt, jo viņš viss cilājās, bet gar logu viņš kaut kādā veidā turās, man vēl nezināmā veidā. Tāpēc mūsu šīs dienas uzdevums ir saprast, vai mēs varam tikt klāt pie kabīnes aizmugurs no iekšpuses. Ja nē, tad man ir ideja. Ideja man ir sekojoša. Ja es netieku klāt no iekšpuses kabīniem, tad lūk. Kāpēc, lai es nevarētu šo te bļodu milzīgo, kas visticamāk ir ienes skaņu iekšā, kāpēc es viņu nevarētu izolēt no ārpuses, no motortelpas puses?
Nekādu pamatojumu, kāpēc es to nevarētu darīt, es īsti neredzu. Jo, nu, bļoda. Bļoda ir skaļa. Arī štekeru vietas, kur ir pat taisno caurums uz kabīni, kam droši vien tā nevajadzētu būt. Viņu kaut kā ir jānostiprina. Vakumnieku droši vien es nost neņemšu. Es noņemšu nost riepas stiprinājumu, kurus nesen uzskroju atpakaļ pēc ekspertīzes. Varbūt ņemt nost trubiņu stiprinājumus, bet visticamāk es to nedarīšu, jo to es gan varētu pamēģināt tomēr zem paneļa līmeņa izdarīt no iekšpuses. Kas attiecās uz šo, es noņēmu nost plasmas, un jāsaka, kad izolējošais slānis te ir diezgan jau biezs pats par sevi. Un tad ir tās diezgan jautājums, kā būs, ja es zem šādu slāņu vēl palīmēšu apakšā 4 mm biezu vibroizolāciju un pēc tam vēl 8 mm biezu skaņas izolāciju. Neskan pārāk prātīgi. Laikam atradu, kā panelis turās. Redz, kur skrūvīte. Redz, kur skrūvīte. Nu, un tad, protams, droši vien, ka būs kāda skrūvīte, kas būs izcila labā vietā. Kā, piemēram, tur. Nevar jau nemaz esumu noregulēt. Re, kur viņi tur ir. Tur ir skrūvīte, un es ceru, ka nav aiz loktīrītājiem arī ir tā kā jāņem nost. Ir jāņem nost šī kaste, un tad es sakarīgāk tikšu klāt skrūvītēm. Redzēs, kā man te ies, un kas man te atklāsies. Labi, tu skatīšos, ko tu dari. Kas tas ir? Tas ir degvielas filtrs. Viņš, kā lai pasaka, tāpat kā basēnam līdzīgi, viņš visus mazos netīrumus savāc, lai tas neaiziet uz degvielas proslām. Un kur stāv degviela? Bākā. Un kur ir bāka? Kaut kur apakšā, zem kempera. Kas kemperam ir vienkārši tur caurums cauri? Es redzu to caurumu līdz zemei. Un viņš ir caurums. Kas viņš ir? Paga, bāka ir pašā lejā? Jā, bet tur arī ir netīrā ūdens bāka viena. Es godīgi sakot nezinu, kur viņam ir bāka. Tā kā vidū. Jā, laikam, jā, šitā ir bāka apakšā. Man liekas, ka es viņu tad redzu. Vidū. Droši vien. Un kas ir tas? Galvišķi domā? Kāds. Kas? Tas ir dzēsēšanas šķīdrums. Aha. Tu varētu uzlikt hyperlapsu. Jā, droši vien. Jā. Varētu tā darīt. Ja hyperlaps ir tā kā, tad tu vari tur salikt tā, lai tur ir mūzika. Jā. Arī video var pātrināt un uzlikt mūziku. Jā. Varbūt tā izdara. Negribu. Pagaidām es vienkārši safilmēju visu, ko. Lai pēc tam būtu no kā samontēt. Vienkārši filmē video, kā tu labo kemperi. Jā. It kā viss ir super elementāri, bet mēs tik vienkārši arī nav. Te ir kaut kādas miljonas lietas, kas tur ir to. Wow, svar arī normāli. Tagad mums ir redzama visa ainava. Pie viena varēšu ievest kārtību nedaudz arī vados, jo, piemēram, šī ir sama ģelka pilnīgākā, kas ir uztaisīts tā kā, lai ventilators grieztos. Tagad es varēšu arī saprast, kas šeit kaut ko nevirina, jo, lai cik karsts būtu pečkas radiators,
līdz salonam karstums vispār nenonāk. Šī ir tad, kur bija šī iekšā āra, kas arī interesanti nestrādā. Šitas nevirinās. Šitas virinās šajā brīdī. Nu, jā, tā kā šīs viss man arī apskatās. Nu, un tagad redzam izolējumo daļu visu. Un tagad jautājums, ja pieņemsim šo te korpusu es noizolēju ar 4+8, ar 12 mm skaņas izolāciju, vai man panels pēc tam nostāsies normāli vietā, vai pieskrūvēt viņu varēs normāli. Kā viss pārējais derēs savās vietās. Baigi labi jautājumi, ne? Te bez mistikām, protams, arī iztikt nevar. Noliku to vienu mistiku. Nevar saprast, vai viens te baigi kaut kādā brīdī taisīs kaut kādu Uber signalizāciju vai Uber immobilizeri. Jo es atrodu kastīti, kurai blakus ir slēdzis. Slēdzis izskatās šādi. Viņu tā kā var izvilkt. Protams, kad... Nu, vat viņu var izvilkt un iespiest atpakaļ. Slēdzim blakus ar šādu štekeri. Nekur šī tāda kastīte stāv. Bosch. Iegooglēju kaut kāds ne tā immobilizer unit, ne tā vēlns viņa zina. Šim štekerim ļoti vienkārši vāc tur pie masas, vāc uz šo slēdzi, nesaprot kāpēc. Tad vēl šāds zilais vats, kurš ir atsevišķi aizvilkts līdz pat taurei, nu kas man jau velk uz signalizāciju kaut kādu, jo taure strādā neatkarīgi no šī vada. Tad es redzu, kad ir šī te kastīte ir iegriezta iekšā aizdedzes vadā. Viens gals te, viens gals te. Tā kā tā kastīte ir iegriezta lielā aizdedzes vadā iekšā. Bet, nu, prikals jau ar šitiem vecajiem dampiem ir tāds, ka lūdzu, man viss ir atvienots. Man viss darbojās. Tā kā pat, ja tas ir immobilizers, viņš vairs neko nedara. Vai arī viņš ir domāts, ka viņš pēc laika kaut ko pārtrauc. Jebkurā gadījumā es plānoju šos te divus vadus pašlaik savienot atpakaļ, pamēģināt, padarbināt kemperīt, ja viss darbojās, tad vienkārši arī šis viss slēdzis nesaprotamais un visi šie vadi ir vienkārši jālikvidē. Es, protams, vēl pastīšos, es te neizsekoju brūno vadi, ja nemaldos, kurš man aiziet kaut kur te uz otru pusi. Varbūt uz drošinātāju bloku, varbūt vēl kaut kur citur, varbūt uz šo lampiņu, kuru es arī nezinu, kas tā tāda ir. Vēl viena lieta, ko es atklāju, ka vēl viena lampiņa atklāju. Tas, ko es atklāju, ka šī podziņa, kas man šeit šitā te panelī iekšā stāv un kas ir taure, īsnībā jau taurei jābūt ir uz stūras. Jo redz, kur ir masa un kur es liku stūras pašu vidiņu. Labi, nu, karot šīsāk sakot, taurē ir jābūt uz stūras, nevis uz kaut kādiem vadiem, kas tur ir velns, viņi zina kaut kur. Atkal kā kaut kas nedarbojās, tā uzreiz ir jāuztais atsevišķi slēdzīts uz paneli. Šis savukārt slēdzis ir bijis lampu augstuma regulēšanu ar vakumu, vai es pat nezinu kā, bet labi, tur ir visas trubiņas nokritušas un to es sapratīšu, kā tas darbojās vai nedarbojās, viņu es pagaidām atstāšu. Tā kā, nu, viņš nav ne baigi tur bojāts, nekāds, tad viņš man pagaidām panelī paliks. Re, kur ir taure? Neatkarībā no tā immobilizera. Taure strādā, bet man viņi ir jāpalaiž atpakaļ šeit uz stūras, jo es nezinu, vai pieņemsim tehniski apskatē, man nepiečakrēsies pie šī tāda varianta. Nu, kad ir atsevišķi uz paneli. Tā viss pārējais izskatās diezgan Uber elementāri. Galvenais nesačakarēt neko ar relējiem, nenorokt neko netīšām. Tas, ka man nesilda pečka, ir redz, kur ir nolūzusī ķaga, kas virina. Tā laikam ir lūciņa, tā apakšā tāds pipļuks balts. Tas ir lūkas, tā svira, jo
Jo rekur ir tieši tai vietai atbilst šitā lūka, kur šobrīd nevirinās. Es pieņemu, ka viņa atverās vaļā, aizver šejienu ciet, un tad ventilators pūš no radiatoru karsto gaisu. Es vienkārši sāku ārā ravēt visus vadus, kas man šķiet lieki, jo man nav vajadzīgi kaut kādi mistiski bijušie rācijas vadi, kas te karājās, vai kaut kādi tumbu vadi, kas te nesaprotami kaut kāda aprauti karājās pie kājām. Ventilatoru arī pečkai vajadzētu palaist ar pretestību normāli, lai visi ātrumi strādā, nevis atkal kaut kas nestrādāja. Maucam pa taisno, vienkārši vienojam pie motoru klāt. Labi, nu, protams, viens ātrums strādā. It kā jau ar bojātu pretestību bija jābūt tā, ka paliek tikai 4. ātrums, nevis noklājās vispār nekas nestrādā. Bet te ir vienkārši jāpazvanās tagad pa vadiem, varbūt. Nu, cilvēks, kas te ir muķījis ar elektrību, ir britīgs onofrīs bijis. Nu, es viņu savādāk nevaru nosaukt, tāpēc šī tik tupa. Kaut kas nestrādā, tas atsevišķi slēdzīts. Kaut kas nestrādā, tas atsevišķi slēdzīts. Un šitādā garā remontēt mašīnu. Nu, neviens tā nedara. Lūdzu, rezerves riteņa, kaste. Un visa šitā augšējā mala vispār. Tā ir dziļākā vieta no motora telpas salonam, kas ir. Un viņa vispār nav nosiltināta. Noizolēta. Šī ir, es domāju, strādā kā tumba, un viņai ir bijusi šāda izolācija klāta, kas ir laika gaitā pat tā kā jau nogāzusies. Nu, lūdzu, un viss troksnis nāk iekšā. Tā kā pašlaik šo visu man ir smuki jānotīra, un visu smuki jānolīmē. Skaņas izolācija? Jā, un tad mums ar skaņu nebūs tādas problēmas. Nu, un pie viena jāsavērt kārtībā, kā jau teicu, tur pečkas, spidometri, visādi. Vat vienkārši kaut kāds vadiņš. Jāmeklē viņam adresi. Tas nav tas, ka es tagad kaut ko būtu noplēsis. Tas vienkārši viss te kaut kur karājās, mētājās. Nu, lūk, un tā te viss izskatās palēnām, lieku vibroizolāciju. Palēnām atrodu visādus mistiskus vadus, kuri norauti, aprauti, nekur nav bijuši pievienoti, vienkārši kaut kā eksistē tajā visā provotkā iekšā. Un es saku, es nevaru saprast, kāpēc, lai šāda minimāla izpildījuma provotkā, kāpēc, lai vēl kaut kas būtu liekas. Kam vajag kaut kādas kastītes vienot iekšā, aizdedzis vads, tā kā ir pārcirsts un ievienot iekšā boša kastīti kaut kādu. Nu, es saprotu, ka kāds ir taisījis immobilizēt. Nu, var jau būt, ka bija kaut kāds laiks, kad šitos kemperus drausmīgi zaga, vai dzina prom. Vai varbūt tāds risks pastāv vēl joprojām. Es nezinu, varbūt iekomentējiet kāds, kuram ir pieredze, ka viņam kempers šitas vecais kastīti ir nozagts. Nu tā, bet diezgan ar rezultātiem eju uz priekšu, un tad jau drīz varēšu sākt līmēt arī pašu skaņas izolāciju. Varēšu sākt domāt, vai šeit augšā viņu var līmēt, vai tas pīrāgs jau beigās būs par biezu, lai to darītu. Nu tāds ir pagaidām rezultātiņš. Cik vien varu aizsniegt. Visu mēģinu nolīmēt, nopakot, bet ar viņu ir ļoti viegli strādāt, jo pielīmē blakus, un tad viņi vienkārši izspaidi. Kamēr visi salaidumiņi, viss ir kopā. Šim vienkārši ir jāstrādā. Nevar būt tā, ka viss šis neko nedos. Un tagad, principā, ir jāiet pāri ar tās caurumus atzīmējis. Jo viņas tūlītās būs jāizgriež savādāk 2 slāņiem cauri. Es jau pēc tam nezinu, kā viņas dabūšu. Bet šitās viņas es uz stikla atzīmējis, lai zinātu, kur viņi būtu jāizgriež. Nu jā, un tu tagad ir jāiet pāri ar pašu skaņas izolāciju. Kāds, ka būs ātrāk kā vienmēr, bet kā vienmēr ātrāk nekas nav. Un diezgan daudz bija jāpaņem arī tāda kā bišķiņu fizisku enerģiju, jo tev ir tā kā visu laiku kaut kas jāizspaida pa tiem stūriem un tā. Tā kā ir ko noņemties. Pašlaik šobrīd šis viss, kas ir nolīmēts ar 2 loksnēm vibroizolācija. 2 loksnes man vēl ir
Tā kā vai nu es varēšu paiet vēl zemāk pēc tam, ja es, protams, gribēšu visu šito ordinālo biezo apšūmu dabūt ārā. Vai arī es tad to rezerves riteņa vietu kā minimums vēl ar vibroizolāciju noiešu no motortelpas puses. Bet nu pa maksimumu, lai dabūtu to visu skaņu zemāku. Un tad brauksim mērīt decibelus. Slapja pieri reāli. Tik grūti iet, nu, salīdzinoši ar skaņas izolāciju to izspaidīšanu ir daudz grūtāk. Viņi ir biezāka, viņi spaidās arī grūtāk, bet nu progresiņš ir. Tā apmēram izskatās, es nezinu, droši vien, ka šito te visu maliņus pēc tam varbūt vēl arī te uzlīmēšu pa virsmu kaut kādas strēmelītes. Bet, nu, jā, pīrādziņš te tagad ir labs. Es vēl papētīju paneli tur, kur viņš, nu kā viņš spiedīsies šeit klāt. Ka viņš, principā, visi iekš ir tukšs, tā kā te nekas nekam netraucēs, patiesi salīmēšu visu baigi biezi. Tā, nu, darbi augšpusē ir beigušies. Nu, nereālākais slānis viss izolācijas vienas otras. Te beigās tās kantītes nemēģināšu lipināt strēmēs, tam vairs nekāda baigā nozīme nav. Bet, nu tā, jā. Cik nu varēja, visu izpakoju, izlīmēju. Tad jāliek paneli atpakaļ un tālāk jau jāstrādā no apakšas un tad iespējams vēl no motortelpas puses. Un siltais gaiss man nebija, jo šeit ir tāda ķega, kura virina krānu. Reku to balto puļķi. Tas ir krānam tā kā, krānam tā kā puļķīts, kas tur iekšā tā kā virina ciet vaļā. Un tātad man šo te vajag jaunu. Kas ar asumu notiek? Te jau ar super līmi ir līmēts. Tagad vajag izdomāt, vai es vispār tādu var dabūt jaunu, vai man jāmēģina kaut kā saprast, kādas tur šlicītes ir bijušas un, nezinu, pasūtīt 3D printerī. Tā, un tagad jautājums. Ja es lieku atpakaļ paneli, tad man nedarbojās vēl joprojām pečka. It kā jau varētu cerēt, ka šajā vasarā viņa vajadzīga nebūs. Bet, nu, viss kāds var gadīties. Nu, labi. Es domāju, ka es izmērījuši, sapratījuši to formu maksimāli, cik var saprast, un lieku paneli atpakaļ virsū, lai varētu salikt visu, un kemperis būtu atkal normāli braucams. Vēl viens pa ceļam atklājums Provodkā diezgan sašokēja mani. Nu, labi, īstenībā jau nesašokēja. Re, kur iepriekš ventilators bija uztaisīts uz šitā slēdža. Principā jau tas slēdzis no visām pozīcijām vienkārši bija ieslēgt un izslēgt, jo viņš bija pievienots pa taisno pie paša ventilatora motora. Attiecīgi paņemts pluses kaut kur no Provodkas, no aizdedzes vadiem, vienkārši lai ieslēgtu 4. ātrumu un atpakaļ. Visa problēma, lai darbotos viss korekti, bija jāieštepselē atpakaļ oriģinālais štekeris pie motoru, jo rekur pretestību stāv ar vadiem viss it kā kārtībā. Un tagad es skatījos, kad šitan bija štekeris no slēdža. Es pievienoju atpakaļ viss kā bija. Es tagad ieslēdzu aizdedzi. Un nekas nenotiek. Kustinot vadus atklāja šitan iekšo štekerī. Ir kaut kāds nekontakts. Pakustinot štekeri. Nosākumu visus vadus kustināja, tagad pakustinot štekeri viss iedarbojās. Un tā tad man darbojās oriģinālais slēdzīts. Turklāt ar visu pretestību. Vai nav jauki? Tieši tik ilgu laiku, nedaudz paraustot vadus un pārbaudot pašu elementārāko,
Tieši tik ilgu laiku vajadzēja droši vien arī tam cilvēkam. Nevis uzreiz vienot pravotkā iekšā kaut kādus šitos sūdus ar 100 jauniem vadiem un drošinātājiem, bet vienkārši pārbaudīt elementāri. Vai slēdzam štekers klāt. Pakustināt vadus. Pārbaudīt drošinātāju. Nu, tajā štekerī droši vien ir nekontakts bijis un padegušas stupelītes. Tā kā to es tūlītās apstīšos. Vispār man tikko vads uzsita uz masu. Vietā, kur viņam vajadzēja būt diezgan labi izolētam. Tā kā to es tūlītās visu pārbaudīšu, kas tur notiekās. Un sataisīšu. Pie tā nav pat jēgas tagad baigi filmēt neko. Sataisīšu un būs baigi labi. Tad ar skaņas izolāciju ir tā. Skaņa ir transformējusies kaut kādā ziņā par patīkamāku. Ja pamēra decibels ir apmēram pašlaik braucot pa šoseju uz 90, ir apmēram kaut kāda 82 decibeli. Kas šķiet vēl joprojām daudz salīdzinājumā ar tiem mērījumiem, kas bija iepriekš, bet skaņa ir kaut kādā veidā transformējusies. Viņa ir palikusi, vai vibrācija ir noņemta nost vai kas, bet viņa ir palikusi ausīm tā kā ciešama. Ir pilnīgi skaidrs, ka lejā vēl joprojām droši vien būs jāņem ārā viss tas vecais apšūms, lai vienkārši, tā kā arī visu apakšu, kas tur ir vecs porolons ar gumiju pārklāts, arī tas viss būs jāpārtājas uz normālu kvalitatīvu vibroizolāciju un skaņas izolāciju. Bet katrā ziņā braukšana ir palikusi ļoti baudāmāka. Un nākamajos video droši vien pastāstīsim, ko mēs ātri uzlabojām kemperim. Kā man sieva pāršuva folijas aizsegus logiem, kā mums tas sanāca. Un gan jau, ka pastāstīsim arī par ģimenes ceļojumu, ne ceļojumu, drīzāk jau tādu atvaļinājumu braucienu tepat pa Latviju līdz jūrai, kur atrodamies pašlaik pie jūras, un kā mums gāja. Un pirmās atkal jau lietas pēc tāda jau konkrētāk braucienu, jo, ja salīdzina ar līgo braucienu, kur mēs vienkārši aizbraucām pie draugiem un nakšņojām kemperī, tad šeit mēs pašlaik prom no mājām, tā pilnīgi autonomu kemperī, esam, kā sanāk, 5 dienas būsim kopumā. 5 dienas kemperī, autonomi, es, sieva, meita, dēls šoreiz nevarēja piedalīties. Tad mums vēl piebiedrojās uz 2 dienām draugi, no kuriem arī meita pie mums kemperī tā kā nakšņo. Viņi paši tad sev mašīnā. Un jā, un līdz ar to visas tās lietas, kas ir ūdeņi, elektrības un vispār organizācija traukiem, visam paliek jau ļoti skaidra, kas strādā, kas nestrādā un kas priekš mums būtu jāuzlabo. Un par to arī pastāstīsim nākamajā video.